Es esmu atbraukusi uz Saldus novada, novadnieku pagasta Mežciecerēm. Jūlijā šajā mājā nograndas sprādziens. Gāzes palons sprādziens. Atvērtie faili. Daudz dzīvokļu namā eksplodēja 50 litru padomju standarta gāzes balons. Par piedzīvoto pērn 22. jūlijā žurnālistiem stāstīja apkārtējie kaimiņi. Es skatījos televizoru un uzreiz bija tāds sprādziens, ka briesu uz visu logu man nodarbējas un izkrita no gultas ārā. Es vien brakas tur gulēju gultā. Es domāju, uz kursens bet nokrita, bet tik šausmīgi nevarēja būt tāds sprādziens. Dzīvību zaudēja 69 gadus vecais Sigurds Strauts. Negadījumā cieta arī viņa sieva Ieva. Es sazinājos ar viņu meitu, kura lielo pārdzīvojumu dēļ vēlas palikt anonīma. Tu nezināji, ka kaut kas bojāts bija, kaut kā trūk, neviens jau neko nezinu. Pēc traģēdijas Lauras mamma garīgi saslima, un tagad dienas aizvada pansionātā. Nu, viņu to vispār nesaprot, kas notic, viņu par to nepieņem. Nu, viņai ir... Es negribu runāt. Ir tā, ja viņi tā dzēdzās, tā jau mierīgi un viss, bet ceļā neko es tur nav iespējams, neko man liekas ne pierādīt, ne atklāt. Notikušo izmeklēja Valsts policijas Kurzemes reģiona pārvaldes Saldus iecirkņa darbinieki. Pusgadu vēlāk viņi darbu pabeidza. Krimināla procesa ir izbeigts pamatojoties uz krimināla procesa likuma 377. Panta 5. punktu, jo persona, pret kuru tas uzsāks, ir gājusi bojā. Un ekspertīzes laikā ir noteikts, ka gāzes balons ir bojāts mehāniski personas, kur atradās 1,88 promiļu reibumā neuzmanīgas darbības rezultātā. Tomēr traģēdija novadnieku pagastā nav vienīgais šāds atgadījums Latvijā. Analoģiski gāzes balonu sprādzieni notika arī Latgalē un Zemgalē 2012. Gadā. Kādēļ pirms vairākiem gadiem izplēnēja politiķu plāni izņemt no aprites padomju standarta gāzes balonus, lai tos aizvietotu ar jaunākiem, mazākiem un drošākiem. To klausieties raidījumā Atvērtie faili Latvijas Radio 1 vai raidierakstu platformās.